Šodien nodibinājums iespējamā misija izsludina pieteikšanos uz jaunu skolotāju izglītības programmu Misija pirmskola. Programmas mērķis ir piesaistīt, atlasīt un sagatavot vislabākos kandidātus, jaunos skolotājus, pārmaiņu vēstnešus, kuri jau šī gada rudenī uzsāks darbu Rīgas un Valmieras pirmskolas izglītības iestādēs. Uz sarunu šorīt mēs esam aicinājuši nodibinājumu iespējamā misija vadītāju Ramonu Urtāni. Labrīt! Labrīt, prieks jūs redzēt tie mums. Prieks redzēt, jā, nu skaidrs, ka pirmskolas izglītības iestāžu skolotāju vārds kopā ar visiem citiem pedagogiem šobrīd saistāms ar plānoto pedagogu protestu gājienu un streiku nākamnedēļ. Kādēļ, nu, pedagogiem, kā jūs teikt, mūsu valstī gadu no gada ir jācīnās par viņu prāt pienācīgu atalgojumu? Nav ne mazāko šābu to, ka katrs skolotājs ir pelnījis cieņpilnu atalgojumu. Un es teiktu, mēs vēl vakardien pie ģimenes vakariņām runājot par plānoto streiku, vienisprātis bijām, ka skolotāja atalgojumam jābūt vienlīdzīgam ar programmētāju un citiem IT nozarē strādājošiem. Un es teiktu, ka manuprāt, arī valdībā nav ne mazāko šaubu, ka cieņpilnam atalgojumam jābūt. Un es teiktu, ka viens no viņu pirmajiem soļiem noteikti zemāko stundas likmi ir pirmais solis tajā, lai sakārtot vispār skaidrību, kā pedagogam aprēķina atalgojumu, un tad jau kāpināt to par to nemazāko šaubu. Jā, nu skaidrs, ka sistēmā tur daudz dažādu sarežģījumu. Piebildīšu, kolēģi raidījumā Panorām arī ir uzsākuši īpašu sižetu sēriju, kas ir veltīts tieši izglītībai un tam, kā sasniegt lielāku izcilību izglītībā, jo Latvija nu, daudz dažādos radījumos, diemžēl, tādā vidējā līmenī, bet izcilība ir tas, uz ko mēs visi tiecamies, jo tas ļoti, ļoti svarīgi valsts izaugsmai un valsts ekonomikai, protams. Bet paturot prātā gan gaidāmo streiku, arī visu to komunikāciju, kas publiskajā telpā noris, kā jūs teiktu, vispār šobrīd piesaistīt skolotāju pedagogu profesijai jaunus cilvēkus? Tas ir liels izaicinājums. Es teiktu, ir liels izaicinājums piesaistīt jauno paudzi, un ar jauno paudzi saprot to, ka šobrīd studē. Mm. Un arī vienā no OECD ziņojumiem bija teikts, ka skolotāja profesija nākamajām paudzēm būs tikai viena no daudzajām dzīves laikā izmēģinātajām. Un to, ka mūsu skolotāji, mums vairs nebūs skolotāji, kuri leposies ar 20-30 gadu stāžu, jo viņi ticamākais sistēmā skolotāja profesijā pavadīs 5 gadus. Un nevis tādēļ, ka šajā profesijā būtu kaut kas greizi, bet tādēļ, ka jaunās paaudzes būs daudz atvērtākas dinamiskai profesijai maiņai. Līdz ar to, es teiktu, mums ir vēl aizvien ir stabili rādītāji, kā piesaistīt manas un vecākas paaudzes skolotājus, bet ļoti izaicinoši būs jaunāku paaudžu skolotāju. 15 gadu garumā iespējamā misija piesaista jaunus nākamos profesionāļus pedagogu profesijai izglītības nozarei kopumā. Nu, kas ir tas būtiskākais pievienotās vērtības, ja varētu teikt, pienesums izglītības nozarei un arī, nu, cik teiksim, iespējamās misijas absolventi paliek strādāt nozarei? Jā. Sākot ar šo gadu, jaunai līderības attīstības programmai mainās divas galvenās iezīmes. Pirmā iezīme ir mūsu skolotāji tiek gatavoti darbam ar jaunākā vecuma bērniem, un mēs runājam par pirmsskolu un sākumskolu, kas līdz šim nav bijis. Un otra būtiskākā iezīme ir skolotāji tiek gatavoti arī darbam pašvaldībās izglītības pārvaldēs. Un mēs, kas strādājam izglītībā, mēs zinām, ka iepriekšējais saimes sasaukums ne tikai nostiprināja, bet arī vēl palielināja dibinātāju jeb šo pašvaldības atbildību, kādā veidā plānot izglītību savā pašvaldībā, tad iespējamās misijas absolventi ir viņu nākamie cilvēku resursi. Un, lai mēs savu ietekmi neizkaisītu pa visu Latvijas teritoriju, mēs šajā gadā veidojam partnerības ar divām pašvaldībām, Rīgu un Valmieru, kuri saskata arī mūsu potenciālos absolventus kā savas cilvēku resursus. Jā, tas liek domāt, ka būtu tāda ciešāka saite starp pašvaldības iestādi, izglītības iestādi un tad pašvaldības, teiksim, atbildīgo cilvēku, kas precīzi atbild. Jā, tieši tā. Kā jūs prognozējat, vai pilnīgi visas pašvaldības būs atvērtas šāda veida sadarbībai? Mēs arī neesam atvērti paši pilnībā visām pašvaldībām, ņemot vērā arī mūsu kapacitāti, bet tas, kādā veidā mēs nonākam pie pašvaldībām, ir ļoti rūpīgs atlases process, analizējot pašvaldību stratēģijas izglītībā, ieraugot pašvaldības politisko gribu, veidot pārmaiņas izglītībā. Nu ko, bet tas jaunais uzsvars misija pirms skola patiešām ļoti, ļoti nozīmīgs. Kādēļ vispār šī uzsvara maiņa un kā jūs teikt, cik svarīgs ir tieši pirms skolas pedagogs? Viens no mūsu kampaņas vēstījumiem, esi pirmais skolotājs, un tas nozīmē,
ka katrs mūsu bērns savu izglītības ceļu sāk pirmsskolā, agrāk vai vēlāk, un ir fundamentāli nozīmīgi satikt skolotāju, kas ne tikai iedod brīnišķīgas zināšanas un sagatavo darbam pirmajā klasē, bet jau palīdz bērnam apzināties savas stiprās puses un sevi kā vērtību, plus iesaistot arī vecākus. Jūs minējāt, Rīga un Valmiera atvērta, tad tas nozīmē, ka arī jūs esat atvērti Rīgai un Valmierai. Absolūti. Šajā gadījumā, kas ir varbūt tas plus šīm abām pašvaldībām? Kādēļ tieši šīs pašvaldības? Šīs ir vienas no pirmajām pašvaldībām, kuras ir ļoti mērtiecīgi plānojušas arī savas investīcijas un citas iniciatīvas tieši pirmsskolā, kas liek arī mums domāt par to, ka pašvaldības neuzskata pirmsskolu tikai un vienīgi kā brīvā laika pavadīšanu vai bērnu pieskatīšanas laiku. Cik jaunos skolotājus, pedagogus plānojat piesaistīt pirmsskolas programmai? Šajā gadā mēs plānojam piesaistīt 15 skolotājus, līdz ar to viņi nonāks Valmierā un Rīgā, un katru nākamo gadu mēs plānojam piesaistīt papildus 5 skolotājus, tātad nākamgad 20 un aiznākamgad 25. Lai būtu viens no šiem 15, kas vispār var pieteikties, kur jāpiesakās? Pieteikties var iespējamās misijas mājaslapā, iespējamā misija.lv. Mēs sagaidām pirmām kārtām pārliecību to, ka katram bērnam ir neizmērojams potenciāls. Un, protams, ja skatās tīri administratīvi institucionāli, tad ir arī skolotāji, ne skolotāji, bet nozars eksperti, kur ir ieguvuši izglītību, augstāku izglītību. Tradicionāli pirmsskolas vienmēr ir bijuši ļoti, ļoti izteikti sieviešu darba vieta. Vai gaidat, ka arī vīrieši pieteiksies? Mēs gribētu cīnīties pret to, un tomēr pirmsskola būs pilnīgi noteikti vēl aizvien pievilcīga sievietēm skolotājām. Kā šobrīd kāds klausās, varbūt, jā, varbūt es esmu tas, kurš varētu pieteikties. Kā jūs motivētu? Jo skaidrs, ka mēs jau diezgan tādu plašu tēmloku izrunājam, ir tie sasāpējušie jautājumi par atalgojumu, par vispār par pedagogu pieteikamību, par to, ka tas ir sirdsdarbs. Tomēr, kā mēs secinām, kas būtu tie jūsu motivācijas vārdi? Es varu teikt, ka iespējamās misijas absolvents, es varu teikt, ka tie pilnīgi noteikti būs divi labākie pašizaugsmes gadi, kura laikā ir iespējams satikt arī citus nākotnes līderus un atbalstīt vienam otru un pēc tam veidot kopīgas iniciatīvas. Varat nedaudz arī stāstīt, jūs kā iespējamās misijas absolvents, kāds bija tas jūsu tas sākuma posms, kādēļ un ko tad jūs šobrīd arī pēc absolvēšanas darat? Mans ceļš, es nāku no rehabilitācijas nozares, mana izglītība ir ergoterapija. Un vienā brīdī es sapratu, ka tas, ko es redzu savā ikdienā, strādājot ar jauniešiem pēc traumām, man bija vēlme nonākt pie jauniešiem tajā brīdī, kamēr viņi vēl tikai izaug un attīstās. Līdz ar to es pieteicos darbam skolā, iespējamā misijā. Un turpināju vēl divus gadus turpināt skolā, un tad mans ceļš turpinājās vairākās pašvaldībās, atbalstot pašvaldības plānojot izglītību. Pavisam īsti par tiem diviem gadiem skolā. Kādas emocijas, kas piedzīvots, kas ir vērtīgākais, ko paņēmāt sev līdzi? Pats vērtīgākais ir atbalsts, ko es saņemu programmas laikā. Es neesmu viena pati ar problēmām, ar kurām sastopos mācības stundu laikā. Man ir kurators, kas man atbalsta manā izaugsmē, problēma risinājumā. Man ir mani iesaukuma biedri, kuriem mēs kopā plānojam stundas, kopā pārdzīvojam, kopā svinam uzvaras un arī zaudējumus un mācāmies no tā. Un tas ļoti, ļoti tuvin vienam otru. Nu, ko iespējamā misija meklē topošos pirmsskolas pedagogus, ja tiešām pirmais skolotājs spēlē ārkārtīgi nozīmīgu lomu katra cilvēka dzīvē. Mēs vēl 15 absolvēšu šo programmu. Mēs ceram, ka tas pieteikums skaits būs liels, lai tad tā atlasa tiek tā vissaturīgāk arī noteikti. Jā, absolūti. Mēs plānojam 10 kandidātus uz vienu vietu, lai mēs varam atlasīt labākos.